Kāju vēnu veselība ir būtiska cilvēka vispārējās labsajūtas sastāvdaļa. Tā ietekmē dzīves kvalitāti un darba spējas. Veselības centra 4 Baltijas vēnu klīnika ir lielākā un modernākā vēnu ārstniecības iestāde Baltijā. Tā tiek izveidota pēc visaugstākajiem starptautiskiem standartiem, ņemot vērā labāko ārvalstu pieredzi. Gada laikā klīnikā tiek veiktas vairāk nekā 1500 vēnu operācijas, kā arī tūkstošiem citas medicīniskās manipulācijas, kas neapšaubāmi apliecina noturīgas profesionālās autoritātes un pacientu uzticības rādītājus. Baltijas vēnu klīnikas speciālisti konsultē un veic operācijas 3 modernās un mūsdienīgās klīnikās Rīgā. Klīnikas rīcībā ir moderni aprīkoti diagnostikas kabineti, 5 operāciju zāles un komfortabli dienas stacionāri. Ikdienu jau vairāk nekā 15 gadus par pacientu labsajūtu ārstēšanas laikā gadā iejūtīgs un profesionāls personāls, ļaujot tik vienam šeit sajust individuālu godīgu attieksmi un patiesas rūpes. Par ārstu es kļuvu tamdēļ, ka vērnībā, neskatoties to, ka man vecāki bija arhitekti un būvinženieri, visapkārt pārējie radu bija ārsti. Un man jau no bērna dienas bija tāds neliels ieskats medicīnā, arī aizskara otrā pusē, kas notiek. Un tā no 16 gadu vecuma sāku strādāt toreiz jau Sarkanā Krusta slimnīcā. Baltijas vēnu klīnika vienīgā Baltijā pacientiem piedāvā visas iespējamās un jaunākās vēnu slimību diagnostikas un ārstēšanas tehnoloģijas. Te tiek veikta izvērsta precīza diagnostika, izmantojot prēmium klases ultrasonogrāfijas iekārtas, vajadzības gadījumā papildinot tās ar datortomogrāfiju. Visi izmeklējumi ir digitāli un pacientiem tiek nodrošināta mūsdienīga diagnostisko izmeklējumu saņemšana. Augstu profesionālu un pieredzes bagātu speciālistu vadībā klīnikā veic gan vēnu lāzerķirurģiskās operācijas, gan operācijas ar jaunākās paaudzes, radiofrekvences un tvaika mikroimpulsu metodēm. Ārsts kopā ar pacientu izvēlas piemērotāko un saudzējošāko metodi. Būdama līderis medicīnas inovāciju jomā Baltijas vēnu klīnika ir ieviesusi jaunu un progresīvu tehniku vēnu ārstēšanā, vēnu slēgšanu ar biolīmu, kas ir pilnīgi nesāpīga un īpaši saudzīga pacientam. Dienas stacionārā jāuzturas tikai 1 līdz 2 stundas un otrajā dienā jau var atsākt darba gaitas. Tas ir uzskatāms šobrīd par pašu maigāko tehnoloģiju un varbūt pat no ķirurga viedokļa skatoties būtu grūti nosaukt par operāciju. Tā ir vairāk līdzīga intravenozai injekcijai. Taču tas viss iespējams ir pateicoties šiem augstajām tehnoloģijām, kas ir ne tikai biomehānikā, bet arī dažādu medikamentu izstrādē. Lai ārstēšanas rezultāts būtu maksimāli efektīvs, pacientiem tiek risināts arī vēnu slimību izraisītās kosmētiskās problēmas, sīko asinsvadu kapilāru slēgšanu gan uz sejas, gan kājām, izmantojot daudz funkcionālas lāzera iekārtas. Klīnikas prioritāte ir pacientu un personāla drošība, kuras svarīgākais aspekts ir augstākā līmeņa Eiropas standartiem atbilstoša medicīnisko instrumentu sterilizācija. Klīnika ir kļuvusi par starptautisku mācību centru. Mūsu ārsti ir starptautisko ķirurgu, flebologu, praktisko paraugu operāciju vadītāju Baltijas valstīs. Baltijas vēnu klīnika ir viena no nedaudzajām privātajām ārstniecības iestādēm Latvijā, kas ieguvusi ISO sertifikātu. ISO sertifikāts garantē, ka uzņēmuma produkta kvalitāte un servis ir pasaules līmenī.